Arā vēl tikai sāk parādīties pirmie pumpuri un zāle sasni un dārzkopji pamazām gatavojas lielajiem sēšanas darbiem. Tikmēr apkurināmās siltumnīcās jau tiek ievāktas pirmās dārzeņu ražas. Kā šo ziemu ar augstajām energoresursu cenām pārdzīvojušas Mārupes siltumnīcas un uzņēmums Getliņ Eko un kādas pārmaiņas tuvākajā laikā varētu piedzīvot gurķu un tomātu cenas? Par to stāsta Uldis Birziņš. Mārupes siltumnīcās 2 hektāru platībā šobrīd ražo gurķus. Aprīļa beigās ienāksies arī pirmā tomāta raža. Neskatoties uz augstajām energoresursu cenām, šo ziemu uzņēmumam izdevies pārdzīvot veiksmīgi. Mums uzņēmumā ir dažādi apkuras veidi. Pagājuši, kad mēs vēl uzbūvējām papildus jaunu šķeldskatlu māju, kas mums palīdzēja pārziemot, kā arī mums ir gāzes katls, mums ir koģenerācijas stacija, mums ir biogāzes stacija, tie siltumi tik tiešām avoti ir dažādi. Visu laiku mainījām, tas tik tiešām sekojām līdzi tirgumu, skatījāmies, domājām, rēķinājām, jā, bija dažādi. Ja rudenī tas bija dīzels, tad šobrīd gāzei cena atkal ir mainījusies un ir gāzes apkuri. Tā kā par elektrību uzņēmumam bija noslēgts ilgtermiņa līgums, šoziem nekādas cenas vārstības nesot bijušas. Tiesa apkurs izmaksu dēļ nācies atteikties no gurķa audzēšanas vecajās siltumnīcās. Rudenī pieņēmām lēmumu par 4 veco neefektīvo siltumnīcas nojaukšanu. Viņas ir būvētas 1979. Gadā. Protams, ka viņas vairs nav efektīvas, tās mēs nojaucām, bet viss pārējais, jā, taupījām, plānojām, domājām, jā, bet esam pārziemojuši. Arī uzņēmumā Getliņ Eko par šo ziemu nesūdzas. Šeit vienkāršot sakot, siltums tiek iegūts no gāzes, kas rodas atkrituma poligonā. Getliņos visu ziemas periodu ienāk tomātu raža. Uz šis gads audzēšanas ziņā nav atšķīries, man nav nekas mainījies, jo siltums un gaisma tiek nodrošināta un praktiski augi nejūt atšķirību no gada no gada. Siltumu Getliņa siltumnīcām padod energobloks, kas viņu saražo, var teikt, siltums paliek pāri, ražojot elektrību. Uzsilstie motori, es neesmu tik gudrs inženieris, energoblokā ģeneratori ražo elektrību, viņi paši pa sevi uzsilst, un siltumnīcās nāk tā motora siltums. Siltumnīcas aprīkots ar gudro LED apgaismojumu, kas krietni ļauj samazināt elektrības patēriņu. Uzņēmumā Getliņ Eko stāsta, ka neskatoties uz energoresursu cenām, vairumtirdzniecības cena tomātiem un gurķiem šogad nesot mainījusies. Šomēnes pircēji iespējams piedzīvos patīkamas cenu izmaiņas veikalu plauktos. Zinot to, ka šogad ļoti daudz Polijā, Holandē un visur ir stādījuši ļoti vēlu pret ierasto laiku, tad var sanākt, ka aprīļa beigas mājas var būt arī diezgan daudz produkcijas, kad nebūs kur likt. Latvijas audzētāji šobrīd priecājas par pavasara tuvošanās un gaismas un saules parādīšanos, jo tas ļoti palīdz samazināt izmaksas par apkuru un apgaismojumu. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.